Kas ir ratiņkērlings? Ratiņkērlings ir cilvēki, kas ratiņos spēlē kērlingu. Tādā ziņā ļoti grūts sporta veids, ļoti tehnisks sporta veids, arī mentāli grūts, jo četriem cilvēkiem kopīgi atrast savu valodu nav nemaz tik vienkārši. Un salīdzinot ar īsto kērlingu, arī ir daudz grūtāks, jau nav iespējas akmeni berst. Līdz ar to jāmet tik precīzi, ja, lai akmeni nogādātu tur bez beršanas palīdzības. Nu, noteikumi tādu pašu kā lielajā kērlingā, jācenšās pēc iespējas tuvāk iekrot mājas centru. Cik akmiņi tuvāk tevi centram nekā pretinieka komandas akmiņi, tik punkts arī par katru izspēli iegūst. Spēle sastāv no 8 izspēlēm. Ja, katrā izspēlē komandai ir 8 akmeņi. Akmeņus met pamīšu vienu komandu otru. Pašās beigās, kad visi 16 akmeņi ir izvesti, skatās, cik daudz tavas komandas akmeņi ir tuvāk centram nekā tuvākais pretinieka komandas akmeņus. Cik akmeņi tuvāk, par katru akmeņu tiek iegūts punkts. Tad visu to izspēļu 8 kopsumu sasumē, jo, un tad ir kopējais rezultāts. Tas ir stiks, jā, ar ko met. Jau, protams, ar rokām paši spēlētāji to nevar izdarīt, jā, viņi met ar to stiku, un vēl akmeni ir jāiegriež, jā, lai viņš ietu savā treņu. Tad ir speciāls tāds uzgals, kas pats tā kā to akmeni paliežot vaļā, viņi nedaudz iegriež. Lai nebūtu vajadzība vēl speciāli ar dēlnu vai ar elkonu viņus griezt. Viss ekipējums ir diezgan dārgs, tāpēc viņš nav tik lielās daudzumos vajadzīgs un speciāli tam tiek arī ražots. Kas attiecās uz Latvijas izlases ekipējumu, jā, tad visas detaļas šobrīd mēs jau ražojam un paskatām šeit uz vietas Latvijā. Kērlinga ledus, tā ir ļoti tāda sarežģīta lieta, jā, un grūti izpildām līdz ar to, kērlingu ledu, teiksim, tādās lielās hallēs aptuveni 4-5 dienas gatavo pirms tam, lai vispār būtu tādā starptautiskā līmenī varētu spēlēt. Tā kērlingā jābūt pilnīgi ideālam ledam.